Re, viss ēters ir te! Pamatīgas līkstas daudzviet Eiropā atnesis beidzamā laika svelmīgākais karstuma vilnis. No Portugāles, Spānijas un Francijas dienvidiem tas virzās uz ziemeļiem un šodien sasniedzis Lielbritāniju, atnesot vēl nebijušu karstumu rekordu 41 grādu. No karstuma šodien patvērties centās arī Beļģijas iedzīvotāji Joze Nagla. Nebija izņēmums, viņa mums pat labi pievienojusies tiešraidē. Sveicināti, Joze, kad ar tevi sazinājāmies dienas ziņās, tu sacīji, raksturojot gaisa temperatūru, ka sajūta ziņā tā ir kā stāvot pie atvērtām krāsnas durvīm. Nu, kā ir tagad, kad vakars nedaudz tuvāk? Sveiks, Jānis, sveicināti skatītāji. No šobrīd temperatūra no 39 ir nokritusi līdz 38 grādiem, bet joprojām ir sajūta, kā stāvot pie atvērtas cepeškrāsnes. Un ārsti arī brīdinā, ka ir liels risks dabūt karstumu dūrienu, kas dažos gadījumos var arī izrādīties letāls. Ir īpaši gados vecākiem cilvēkiem vai, piemēram, tie, kas suri vingro ārā vai fiziski smagi strādā. Un iepriekšējo tik lielu tādu karstuma vilni Eiropa piedzīvoja 2003. Gadā un tiek rēķināts, ka toreiz tas izraisīs 75 tūkstoši cilvēku nāves. Bet jāteic, ka te Briselē uz ielām, un īpaši tagad pēcpusdienā to varēja just, ir krietni mazāk cilvēku, parkos arī tik pat kā vairs nemana sportotājs. Vairāki veikali ir slēgti agrāk nekā parasti, atcelti arī vairāki vilcieni, daži tramvaju līnijās, tramvaju nekursē. Bet, kas interesanti, tad muzejos bez maskas var iet atvēsināties tie, kam ir pāri 65. Un lūk, ko šodien teica Beļģi paši. Lūdz video. Mēs gribam tikt mājās līdz pulksten diviem, tad mēs paliksim iekšā, vēsumā. Mēs šodien visu turējam slēgt. Atlikušo pēcpusdienu arī pavadīsim mierīgi. Es ieliku pudeli vecās lapjā zeķē. Tā karstumā var saglabāt ūdeni vēsu. Man vienmēr ir vēsas ūdens. Ja jūs gatavojaties sportot ārā īpaši dienas otrā pusē, jūs jutīsiet nelielu plaušu kairinājumu, klepu, kā arī kairinājumu rīklē un acīs. Francijā karstuma dēļ turpinās arī mežu ugunsgrēki un valsts dienvidrietumos apmēram 30 tūkstoši cilvēku ir evakuēti, vai arī viņi paši ir devušies prom. Un tiek rēķināts, ka izdegušas vairāk nekā 10 tūkstoši hektāru lielas platības. Tāpat arī Spānijā un Portugālē turpinās mežu ugunsgrēki. Un Spānijā, piemēram, izdeguši jau 72 tūkstoši hektāru. Tas ir ļoti daudz. Arī Beļģijā ir sācis degt valsts rietumos pie jūras, kāpās pie Dehā. Bet te, protams, cer, ka rīt no rīta būs lietus un arī līdz ar to kļūs mazliet vēsāks. Bet tiesa, klimata pārmaiņas šeit Beļģijā izjūt ļoti, ja atceramies, tad pagājušajā gadā te Beļģijā un arī Vācijā cieta no plūdiem. Un tagad te pārdzīvo lielu karstuma vilni, kam Beļģi, protams, nebija gatavi. Jāni? Jā, Jūs, paldies tev pagaidām par šīm ziņām par karstuma vilni. Daudzviet Eiropā ziņo Jūs nāk no...